Šodien Rīgas pašvaldība noteikusi, ka autovadītāji, uzrādot transporta līdzekļa tehnisko apliecību, sabiedriskajā transportā varēs braukt bez maksas, ir noteikts tā saucamās puteņu biļetes. Šobrīd Rīgā debesis ir apmākušās snieg brīžiem arī puteņo, taču dienas laikā laikapstākļi akurāt nebūs tādi, varbūt, lai izmantot šīs te puteņu biļetes, jo dienas laikā Rīgā debesis būs apmākušās vispirms nedaudz snigs un kļūs siltāk un sniegs pāries arī Lietuvā. Par laikapstākļiem tātad šodien Latviju šķērsos siltā atmosfēras fronte un šī diena būs siltākā šonedēļ. Kurzemē gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +3, +6 grādiem, valsts centrālajā daļā +2, +3, Vidzemē un Latgalē no 0 līdz +1 grādam, Vidzemes piekrastē līdz +4 grādiem. Debesis lielākoties būs apmākušās, Kurzemē ir gaidāms lietus, valsts centrālajā daļā Vidzemē un arī Latgalē vispirms sniegs, slapsniegs un dienas gaitā arī lietus. Valdošais būs mērens stiprs ziemeļu rietumvējš piekrastē brāzmās līdz 15 metriem sekundē. Un kā jau pieminēju, Rīgā tātad šobrīd debesis ir apmākušās sniega, brīžiem arī nedaudz putina, gaisa temperatūra ir no 0 līdz -1 grādam. Dienas laikā saglabāsies pārsvarā apmācies laiks, dienas pirmajā pusē ir gaidāms sniegs, tad slapsniegs un dienas gaitā, kad gaisa temperatūra paaugstināsies arī lietus +2, +4 grādi un valdošais būs mēreni stiprs rietumpuses vējš. Taču stiprāka snigšana ir gaidāma tuvākajās dienās, kad arī gaisa temperatūra pazemināsies.